Ukrainas prezidents turpina revidēt padomnieku rindas. Amatu zaudējis arī viens no viņa tuvākajiem palīgiem, ar ko Zelenskis bija saistīts vēl pirms kļūšanas par prezidentu. Kā darbojas svētā krēsla diplomātija? Ārzemju ziņu redaktors Gints Amoliņš analizē pāvesta Franciska pēdējā laika lielāko diplomātisko kļūdu. Somija jau gadu NATO. Paulus Koškinas un Olafa Peršavica reportāžu par to, kā Somija tiek galā ar Krievijas hibrīdkara operācijām uz robežas. Bet Aija Kīnce ciemojas pie ukraiņiem, lai iepazītos ar īpašo olu krāsošanas tradīciju, izmantojot vasku. Ļoti saulaina un pavasarīga sestdiena ir gandrīz beigusies, un nu laiks atskatīties, kāda tā bijusi Latvijā un pasaulē. Esiet sveicināti panorāmas laikā. No Latvijas pēdējos gados aizbēguši vismaz 5 par spiegošanu apsūdzētiem. Tas noticis pēc tam, kad tiesa lēmusi pret drošības naudu viņus atbrīvot no apcietinājuma. Kritika par tiesas lēmumiem attiecībā uz noziegumiem pret valsti izskanējusi vairāk kārt, īpaši pēc Krievijas uzsāktā pilna mēroga kara pret Ukrainu. Tiesnešiem ir jāredz ģeopolitiskais konteksts, tā uzskata augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupišs. Pēc izskanējušiem pārmetumiem augstākā tiesa rīkos seminārus, kur tiesneši apgūs, kā vērtēt šādas lietas. Tematu turpina Ilze Vēbere. Martins Griķis un Sergejs Hodonovičs. Divi jaunieši, ko pērn ar cietumsodu notiesāja par spiegošanu un provokācijām Krievijas spēcdienesta labā. Abi ir bez augstākās izglītības vai profesijas un bija atvērti piepelnīšanās iespējām internetā un bija parocīgs mērķis savervēšanai. 20 gadus vecais Griķis veidoja informācijas avotu tīklu ziņu iegūšanai par Latvijas valsts aizsardzības resoru. Izmantojot saziņas vietni Telegram, viņš piesaistīja 23-gadīgo Hodonoviču, kurš ieguva izlūkziņas par gaisa spēku bāzi, kā arī par karavīru un militārās tehnikas pārvietošanos Lielvārdē un Rembatē. Vēl Hodonovičs veica provokācijas pilsētvidē sazīmējot grafitī, kas radījuši iespaidu par sabiedrībā šķietami valdošu atbalstu Krievijas agresijai. Vispirms tiesa Griķim piesprieda 5 gadus cietumā, bet Hodonovičam 4. Taču šogad apelācijas instancē sots samazināts. Iemesls – atklājies atbildību mīkstinošs apstāklis, proti apsūdzētie palīdzējuši atklāt kādu citu noziedznieku, un viņš saukts pie krimināla atbildības. Noņemts arī viens no atbildību pastiprinošajiem apstākļiem – nozieguma izdarīšana grupā. Tā ir tāda juridiska konstrukcija, ja mums bija viena persona organizētājs un otrs bija izdarītājs. Līdz ar to šis noziedzīgais nodarījums bija izdarīts līdzdalībā. Līdzdalība, saskaņā ar kriminālu likumu 20. pantu un 19. pantu, izslēdz konstrukciju noziedzīgu nodarījumu izdarīšanu grupā. Rezultātā vienam piespriesta brīvības atņemšana uz 3 gadiem, bet otram uz 2 gadiem un 4 mēnešiem. Klāt arī probācijas uzraudzība. Jaunieši tiesāti vēl pēc iepriekšējās krimināla likuma redakcijas. Pērn decembrī stājās spēkā grozījumi, ko rosināja valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Turpmāk sodi par noziegumiem pret valsti būs bargāki. Tas darīts pēc prezidenta prāta pārāk maigiem un pašreizējai ģeopolitiskajai situācijai neatbilstošiem tiesas lēmumiem. Taču ne viņam vienīgajiem tiesas spriedumi šķituši neizprotami. Man kā valsts drošības dienesta priekšnieku tiesu lēmumi atsevišķos gadījumos ļoti mulsina. Es par to esmu runājis ar Strupišu kungu arī. Mums tiešām bieži nav saprotami principi, pēc kādiem tiek piemēroti drošības līdzekļi aizturētajām personām, kad personas ir bijušas virkni personas, kas ir vienkārši tikušas atbrīvotas no apcietinājuma, notiesātas personas par spiegošanu, atbrīvotas. Mums vairāk gadījumu, kad cilvēki ir vienkārši aizbēguši no mūsu valsts nekavējoties. Pašlaik zināms par vismaz 5 apsūdzēto aizbēgšanu. Pēdējā skaļa izskanēja vēsts, ka aizbēdzis Valentīns Frolovs. Viņam kā Krievijas militārā izlūkdienesta spiegam piesprieda 4 gadus cietumā, bet vēlāk atbrīvoja pret 30 000 eiro lielu drošības naudu. Vēl starp aizbēgušajiem ir Baltijas antifašistu līderis Sergejs Vasiļjevs un viņa līdzgaitnieki. Šis ir pārunāts arī atklāt runāšu Nacionālā drošības padomē, ko vada valsts prezidents,
Un diezgan skaidri iezīmējās tas, ka tiesnešiem ir nepieciešams speciāls apmācības. Kaut gan vēlreiz atkārtošu, nu, kur tad cilvēki dzīvo, vai tad viņi neseko tam, kas notiek šeit? Augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupišs skaidro, ka likumā ir noteikti trīs pamati, kādos piemērot apcietinājumu. Risks, ka traucēs izmeklēšanai, risks, ka izdarīs jaunu noziegumu, risks, ka izvairīsies no tiesas un izmeklēšanas. Lai pamatotu kādu no šīm trījiem, vai pat divus no trījiem, vai pat visus trīs, vajag noteiktus faktus, pierādījumus, argumentus. Un domstarpības ir par šiem, ar kādiem faktiem labāk pierādīt, kurš fakts der, kurš fakts neder. Protams, tad, kad izskan kritika, tad sāk skatīties dziļāk, kas tur ir pa pamatu. Tad es paņēmu vairākus izmeklēšanas tiesnešu lēmumus, es paskatījos dažas šīs ta lietas, dažus ierosinājumus, apcietinājumu ierosinājumus, saliku vienu pret otru, un tad parādījās tās nesaskaņas domstarpības. Un tas arī tas pamats, kā nonākt mums vienotā metodoloģijā, lai, kā saka, gan vieni var darīt savu darbu kvalitatīvi, gan otri. Pašlaik organizēts darba seminārs, kurā šo vienoto metodoloģiju apgūs. Valsts drošības dienesta darbinieki, kā labāk argumentēt apcietinājuma pamatojumu, bet izmeklējošie tiesneši, kā to vērtēt? Piemēram, kurš no faktoriem, kuram būtu lielāks svars, kuram būtu mazāks svars, kuram argumentam, kurš arguments būtu pārliecinošāks, kurš mazāk pārliecinošs. Tiesnesim ir jāredz arī tas ģeopolitiskais lauciņš kaut kādā mērā, jo runa ir par pakāpi, kādā ir veikts valsts un sabiedrības apdraudējums. Un tā pakāpi, tā ir tā vērtējamā vienība. Es nevērtētu citu kolēģu izspriest tās lietas, jo man nav ne mazākās informācijas par šajā lietā esošiem nodibinātiem faktiskiem apstākļiem. Bet es domāju, ka prezidenta ierosinātie un pieņemtie likuma grozījumi jau paši par sevi ir signāls, ka ģeopolitiskā situācija liek izdarīt secinājumus, un šis apdraudējums ir būtisks un vērā ņemams. Pat labam tiesu izskatīšanā ir 24 lietas par noziegumiem pret valsti. Tajā skaitā par spiegošanu, par sankciju pārkāpšanu, par kara noziegumu attaisnošanu. Tiesa, tā kā šie noziegumi izdarīti pirms krimināla likuma grozīšanas, sodus piemēros pēc tā iepriekšējās redakcijas. Ilze Vēbere, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija. Nīderlandē valsts centrālajā daļā esošajā pilsētā Ede, kādā kafejnīcā, šodien sagrābti ķīlnieki, kurus izdevās atbrīvot tikai pēc vairākām stundām. Kāds vīrietis par ķīlniekiem sagrāba četrus cilvēkus un draudēja uzspridzināties. Notikumu vietā drīz vien ieradās policija, sprākstvielu eksperti un ugunsdzēsēji. Tika noslēgts pilsētas centrs un evakuētas 150 ēku, līdz izdevās ķīlniekus atbrīvot un uzbrucēju aizturēt. Esam aizturējuši aizdomās turēto. Zinām, ka viņa īpašumā ir vairāki naži, ar kuriem viņš ķīlniekiem draudējis. Viņam bija arī mugursoma, kurā varētu būt bijušas sprākstvielas. Vēl izmeklēsim, lai saprastu viņa motīvu, kā arī mentālo stāvokli. Šobrīd nevaram izdarīt secinājumus. Ķilnieku krīze beidzās bez cietušajiem, bet radīja pamatīgu pārbīli vietējos iedzīvotājos. Pagaidām policija neuzskata, ka notikušais būtu saistīts ar terorismu, bet incidents vēl tiks izmeklēts. Uz gāzes joslu no Kipras devušies trīs kuģi ar aptuveni 400 tonnām pārtikas. Kuģi ved rīsus, makaronus, pākšaugus, dārzeņu konservus un citas pārtikas preces, kas paredzētas vairāk nekā miljonam maltīšu. Humanitāro palīdzību no gaisa turpina mest arī ASV gaisa spēki, taču lielākajā teritorijas daļā palīdzību piegādāt ir gandrīz neiespējami, jo turpinās kara darbība. ANO aizvien uzsver, ka Gaza ir uz bada robežas, bet pamiers joprojām nešķiet sasniedzams. ASV, neskatoties uz pēdējo nedēļu saspīlējumu attiecībās ar Izraēlu, esot apstiprinājusi ieroču piegādi vairāku miljardu dolāru vērtībā. Palestīniešu pašpārvalde to jau nosaukusi par ASV morālo liekulību, pieprasīt Izraēlē pārtraukt civiliedzīvotāju nogalināšanu, bet vienlaikus valsti apbruņot. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis turpina personāla pārbīdes savā administrācijā. Šodien atlaists viņa ilgadējais palīgs un viens no tuvākajiem kolēģiem Serhijs Šefirs, kā arī vairāki padomnieki.
Šefirs bija cieši Zelenska sabiedrotais, vēl pirms viņš kļuva par prezidentu. Abi kopā reiz dibināja mediju uzņēmumu kvartāls 95, un Šefirs strādāja arī kā viens no Zelenska producentiem populārajā Ukrainas televīzijas seriālā Tautas kalps. Abi bija draugi, tāpēc uzreiz pēc uzvaras vēlēšanās Šefiram tika dota vieta prezidenta komandā. Viņa atlaišanas iemesli nav skaidri. Rezervu Šefiru atlaisti arī trīs padomnieki un divi prezidenta biroja pārstāvji. Nedēļas sākumā Zelenskis atbrīvoja arī Nacionālās drošības padomes vadītāju Oleksiju Daņilovu. Savukārt februārī vienā no skaļākajiem gadījumiem viņš atlaida armijas virspavēlnieku Valēriju Zalužniju, kuru iecēla par Ukrainas vēstnieku Lielbritānijā. Lielākais drauds Somijas drošībai aizvien ir Krievija. Tā gadskārtējā ziņojumā secinājis Somijas drošības un izlūkošanas dienests. Nākamnedēļ apritēs gads, kopš Somija pievienojās NATO. Krievija šī gada laikā izvērsusi hibrīda kara operācijas, masveidā sūtot migrantus no trešajām valstīm. Somijai, kurai ir garākā robeža ar Krieviju Eiropas Savienībā, tas bijis liels izaicinājums. No Somijas stāsta Paula Koškina. Robežas šķērsošanas punkti uz Somijas un Krievijas sauszemes robežas būs slēgti vēl vismaz divas nedēļas. Ir ļoti ticams, ka šis termiņš tiks pagarināts, ja neizdosies rast citu risinājumu. Novembrī, decembrī un janvārī Somijā caur austrumu robežu ieradās aptuveni 1300 patvēruma meklētāju. I believe that the goal of a hybrid any hybrid influencing. Uzskat, ka jebkuras hibrīdās ietekmēšanas operācijas mērķis ir destabilizēt, palielināt spriedzi un izdarīt spiedienu. Tā Krievijas centienus ar migrantu plūsmu destabilizēt situāciju uz Somijas austrumu robežas, Latvijas televīzijai komentē Somijas robežas sardzes pārstāvis Juho Vanhatalo. Nozīmīga loma migrantu virzīšanās Somijas robežu ir Krievijas varas iestādēm. Un tas, kas ir noticis uz Somijas robežas, nebija ārpus kontroles no Krievijas puses. Viņi to pat ļoti kontrolēja. It is more likely that the situation will remain calm as long. Visticamāk, ka situācija saglabāsies mierīga, kamēr robežu šķēršošanas punkti paliks slēgti. Tomēr mums ir jāgatavojas arī citiem neparedzētiem gadījumiem. Kā iepriekš pierādījies, ko līdz robežu šķēršošanas punkti atkal atvērti, migrantu plūsma no Krievijas strauji atsākas. Tā gan nav vienīgā bēda robežsardzē, kuras pārziņā ir arī drošība Baltijas jūrā, kas tagad pēc Zviedrijas pievienošanās aliansei iesaukta par NATO ezeru. Pārauti kabeļu un gāzes vadi ir tikai dažas no aktuālajām problēmām. Drošības situācija Baltijas jūras reģionā ir sarežģīta. Ir pastiprināta militāra aktivitāte, ir elektroniski militārie pasākumi, radio un GPS signālu traucēšana. Välineellistetystä maahanmuutosta, jolla Saskaņā ar mūsu vērtējumu ir pieauguši ar kiberoperācijām saistītie draudi, un līdz ar to ir pieaudzis apdraudējums kritiskajai infrastruktūrai, jo īpaši neaizsargāta ir zemūdens infrastruktūra. Lai ilgtermiņā atturētu un arī stātos pretī hibrīdkaram, ko pret mums vērš Krievija, instrumentalizējot cilvēkus, esam ieviesuši jaunu tiesību aktu projektu, kas ļaus mums labāk cīnīties pret šo problēmu. Šī likumprojekta galvenā doma ir Krieviju atturēt, lai tāpat nemēģinātu sūtīt uz mūsu robežu trešo valstu pilsoņus. Somijas mediji vēsta, ka prezidents Aleksandrs Stubbs šonedēļ apliecinājis atbalstu valdības rosinātajiem robežu procedūru likumprojektam. Tas paredz iespēju pātrinātā kārtībā deportēt tos patvērumu meklētājus, kuriem pēc varas iestāžu vērtējuma nav bijis pamata patvērumu lūgt. Stubbs norāda, ka ir nepieciešami instrumenti, lai varas iestādes varētu rīkoties sarežģītos gadījumos un ir svarīgi paredzēt jebkādu situācijas pasliktināšanos uz austrumu robežas. Viņa prāt sliktākajā gadījumā robežas sardze var zaudēt kontroli pār situāciju. Par likumu pieņemšanu vēl jālēmj parlamentam, taču to plaši kritizējuši cilvēktiesību aizstāvji, argumentējot, ka šāda prakse būtu pretrunā ar Somijas starptautiskajām saistībām. Paula Koškina, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija no Somijas. Romas katoļu baznīcas galva pāvests Francisks vakar negaidīti atcēla dalību krustaceļa pasākumos. Vatikāns to pamato ar nepieciešamību taupīt Franciska spēkus pirms citiem lieldienu nedēļas notikumiem.
Viss jau bija sagatavots lielās piekdienas krustaceļa sarīkojumam, kad īsi pirms tā sākuma tika paziņots, ka pāvests uz to neieradīsies. 87 gadus veco Francisku pēdējo mēnešu laikā piemeklējušas vairākas veselības likstas. Viņam ir problēmas ar ceļiem, kādēļ viņš pārvietojas ar spieķi vai ratiņkrēslā, kā arī elpceļu saslimšanas, kas liedzas viņam veikt teikt runas vairākos pasākumos. Vatikāns gan norāda, ka satraukumam par pāvesta veselību pamata nav. Pats Francisks paudis, ka negrasās atkāpties no sava augstā amata, jo neuzskata, ka viņa problēmas būtu tik nopietnas, lai traucētu darbu turpināt. Bet kā darbojas Vatikāna svētā krēsla diplomātija? Kā tiek sabalansēta pāvesta duālā loma, garīgā un politiskā šķautne? Aicinājumu uz mieru sadursmē ar skaudro kara, konfliktu un ģeopolitikas realitāti. Šie jautājumi no jauna tika uzdoti, kad atklātībā nāca pāvesta intervijas fragments par Baltā karoga pacelšanu saistībā ar karu Ukrainā. Šobrīd ir iespējams iepazīties ar pilnu interviju Šveices televīzijai. Un kolēģis Gints Amoliņš pētīja, kāpēc un tieši kā izteicās pāvests, un kā tas saistīts gan ar viņa pašu personību, gan svētā krēsla nostājām starptautiskajās attiecībās. Vispirms daļēji, bet nu jau pilna intervija ar pāvestu Francisku šomēnes publicēta Šveices telekanāla RSI kultūras programmā Klišē. Konkrētajā raidījumā kā caurvijošais temats krāsa – balts. Piemēram, tiek runāts par pāvesta balto sutanu, un kā uz baltas krāsas straipi ir pamanāmāki, arī simboliskā līmenī. Intervija nonāk pie kariem un konfliktiem – Ukraina, Tuvija Austrumi, Sudāna, Jemena un citi, kur pāvests vispirms paziņo, ka karš vienmēr ir cilvēciska sakāve. Bieži saka arī, piemēram, par konfliktu Ukrainā, ka būtu nepieciešama padošanās, šajā gadījumā Baltā karoga padošanās. Daži saka, ka tas nozīmētu leģitimizēt spēka varu, ja ir padošanās. Jūsuprāt, vai tā domāt ir pareizi vai nepareizi? Tā ir interpretācija, tas tiesa. Bet es domāju, ka stiprākais ir tas, kurš skatās uz situāciju. Domā par cilvēkiem, kuram ir baltā karoga drosme. Vest sarunas. Un mūsdienās var vest sarunas ar starptautisko lielvaru palīdzību. Tādas ir. Šis vārds, vest sarunas, ir drosmīgs vārds. Kad redzi, ka esi sakauts, ka lietas neiet kā gribētos, ir jābūt drosmē vest sarunas. Tev ir kauns, bet ja tu turpināsi tādā pašā garā, cik vēl būs mirušo. Un viss beigsies vēl sliktāk. Vest sarunas laicīgi. Meklēt valstis, kas var būt vidutāji. Piemēram, tagad ar karu Ukrainā ir daudzi, kas ir gatavi būt vidutāji. Piemēram, Turcija. La Turquia, per esempio. Pēc pirmo fragmentu publicēšanas pāvesta izteikumiem sekoja nosodījums no Rietumvalstīm un Ukrainas, kur tie tika uztvērti kā mudinājums Ukrainai padoties. Ukrainas ārlietu ministrs Twitterī paziņoja, spēcīgākais ir tas, kurš cīņā starp labo un ļauno noftājas labā pusē. Mūsu karogs ir dzeltens un zils, mēs nekad nepacelsim citus karogus. Situācija lika pieslēgties Vatikāna diplomātiskajam korpusam, lai precizētu pozīciju saskaņā ar svētā krēsla ierafto niansēto diplomātisko neutralitāti. Kardināls Pietro Parolins, Vatikāna valsts sekretārs atbildīgs par svētā krēsla politiskajiem un diplomātiskajiem jautājumiem, itāļu presē paziņoja, Baltā karoga komentārs bija atbilde uz jautājumu, kurā tika izmantots šis termins. Ka veft sarunas nav padošanās, un karā sarunu pirmais nosacījums ir izbeigt agresiju, bet uguns pārtraukšana pirmām kārtām ir agresoru, proti Krievijas pienākums. Parolins piebilda, ka šī pozīcija attiecas uz Ukrainu, tuvajiem austrumiem un visiem citiem kariem un konfliktiem pasaulē. Sarunā ar Latvijas televīzijas situāciju komentēja teologs un reliģijas pētnieks prestižajā ASV Princetonas universitātē Pavlos Mīcņuks. Viņš ir ukrainis un pētījis pāvesta Franciska un svētā krēsla attieksmi pret karu Ukrainā un kariem kopumā.
Svētais krēsls sevi redz kā neitrālu aktoru un nevēlas nostāties nevienas varas pusē. Nevēlas nostāties rietumu pusē, nevēlas nostāties Krievijas pusē. Viņi vēlas saglabāt neitralitāti. Un tas dažkārt ir grūti, it īpaši gadījumos, kad ir tik lai starptautisko tiesību pārkāpumi. Nepārprotam imperialistiskas valsts agresija pret savu mazāko kaimiņu. Es to saucu par pāvesta krēsla duālo dabu. Svētajam krēslam pāvestam vienlaikus ir gan garīgā, gan politiskā daba. Eksperts vērtē, ka diez vai kāds cits pāvests ir sniedzis vairāk interviju kā Francisks, un šajās situācijās Dienvidamerikas, Dienvidu puslodes izcelsmes pāvesta izteikumi nevienmēr ir tik precīzi sabalansēti un pārdomāti, kā to vēlētos svētā krēsla diplomātiskais korpus. Tāds ir viņa stils. Francisks cenšas būt saistošs un uzrunāt cilvēku sirdis. Viņš nevēlas lasīt garlaicīgus birokrātiskus paziņojumus. Tāpēc domāju, ka tā ir komunikācijas problēma. Un es tam neredzu vieglu risinājumu. Vatikāns savā noftājā cenšas sabalansēt tiesības uz pašaizsardzību un būt bruņotam no vienas un postu, ko kari nodara civilīdzīvotājiem, no otras puses norāda Smicņuks. Sabalansēt arī geogrāfiski. Ukraina lūdz ieročus, lai sevi aizstāvētu. Ukraina saka rietumiem, jums jāražo vairāk bruņojuma, lai mums palīdzētu. Un es domāju, ka tas ir pilnīgi leģitīms lūgums. Un tam ir piekritis arī svētais krēsls, pats pāvests Francisks un valsts sekretārs kardināls Parolins, ka Ukrainai ir tiesības saņemt bruņojumu. Tajā pašā laikā ieroču tirdzniecība rada daudz problēmu Āfrikā, Latīņa Amerikā. Redzat, kas šajās dienās notiek Haiti. Ir grūti paturēt prātā visus šos aspektus. Un Ukrainas skatījums šajā jautājumā neizbēgam atšķirtos no Kongo perspektīvas. Tāpēc domāju, ka mums jāapzinās, kā citi spēlētāji redz šo karu. Un tas ir arī izaicinājums Ukrainai un rietumiem izskaidrot aktoriem un valstīm Āzijā, Āfrikā un Latīņa Amerikā, kas ir likts uz spēli šajā imperialistiskajā karā. Aicinājām uz komentāru arī Romas katoļu baznīcu Latvijā. Rīgas svētās Marijas Magdalēnas draudzē tikāmies ar bīskapu Andri Kravali. Baznīcā īpaši ierīkota vieta ar Ukrainas karogu, iespēja lūgties un ziedot Ukrainas vajadzībām. Šeit arī cilvēki nāk, noliek sveces, atstāj arī ziedojumus dažādos veidos. Mums arī dažādas tādas savu veidu akcijas ir bijuši, mēs palīdzam Ukrainas centriem. Komentējot pāvesta neseno interviju un reakciju uz to, viņš uzskata daudz pārpratumu. Karš vienmēr ir cilvēces sakāve, tā ir nelaime un būtu mazliet dīvaini, ja pāvests runāt kaut ko citu, jo evaņģēlis mums saka, svētīgi miera nesēji, viņi tiks saukt par Dieva bērniem, tad miers mums ir jāmeklē. Bet, protams, ar mieru mēs saprotam taisnību, tad arī baznīca ir sociālā mācība, kas mums skaidro, ko nozīmē arī tā saucamais taisnīgais karš, kad mēs iestājamies par vājāko, trauslāko, ka tas ir mūsu pienākums, un baznīca augsti vērtē tos, kas to arī dara. Bet nevajadzētu aizmirst, ka visu mūsu pūliņu un centienu rezultāts ir miers. Bet pagaidām Krievijas asiņainais karš Ukrainā turpinās. Un arī starptautiskajā arēnā turpinās viedokļa apmaiņas par to, kā panākama Krievijas kara izbeigšana. Starptautiskās un valstu iekšpolitikas miedarbībā, ģeopolitikas un kara skarbās realitātes apstākļos. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Marta Vidū no suņu audzētavas Liela Deviņzare Bauskas novadā pārtiks un veterinārais dienests izņēma vairāk nekā 100 suņu. Tik daudz suņu nebija konfiscēti nekad. Dienests konstatēja, ka dzīvnieki turēti nepiemērotos apstākļos un šobrīd suņi nogādāti 4 citās dzīvnieku patversmēs. Plašāk stāsta Krišs Kairis. To, cik slikti bija suņu dzīves apstākļi, vērtē dažādi. Piemēram, dzīvnieku patversmi ķepu ķepā, kas pie sevis uzņēmusi teju pusi no izņemtajiem suņiem, un jau iepriekš par minēto audzētavu sūdzējusies, norāda, ka šie suņi ir nesociāli, daļa suņu arī fiziski cietuši. Patversmē meža vairogi, kur arī nonākuši 6 no izņemtajiem suņiem, tikmēr stāsta, ka suņu stāvoklis esot normāls, un PVD ar dzīvnieku izņemšanu iespējams pārsteidzies. Šie dzīvnieki
Nav pilnīgi noteikti pilsētā vērmanītī parku vadāt ar pavadiņu, tas ir skaidrs, jā, bet pilnīgi normāli suņi socializēties spējīgi, adekvāti, draudzīgi ar citiem suņiem, ar cilvēkiem, jā, un pilnīgi nekāda problēma nav. Es šīs problēmas neredzu. Protams, vienam cilvēkam ir grūti apkopt 100 plus suņus, bet mēs nedrīkstam aizmirst to, ka ar likumu tas nav aizliegts. Šajā ziņā visu, izņemot pašas audzētavas viedokļi, sakrīt. Tas, ka par kopskaitā 105 suņiem rūpējusies vienīgi audzētavas saimniece, nav pareizi, ne patvērsmju, ne PVD ieskatā. Tomēr, kā norāda patvērsmēs, Lieldeviņzaris nebūtu nav vienīgā vieta Latvijā, kur par daudziem suņiem rūpējas neadekvāti mazs cilvēku skaits. Patvērsmēm likumdošanā ir noteikti kvadrātmetri un cilvēku skaits, bet citiem nē. Ko diezgan bezkalnīgi izmantoja gan audzētāji, gan glābēju biedrības, gan, es zinu, privāta personas, kas glābi suņus un kuriem arī ir sareģistrēti 120-130 suņi. Drīz prasības varētu būt stingrākas, jo attiecīgs dokuments top Eiropas Savienībā. Un, protams, tas attieksies arī uz Latviju. Daļa no Lieldeviņzaras audzētavas izņemtajiem suņiem, īpaši daudz kucēnu, nonākuši arī patversmē labās mājas Rīgā. Dzīvnieki ir salīdzinoši sociāli, taču nevar noliekt, ka ir problēmas. Piemēram, audzētavā nav bijis iespējams noteikt, cik barības kurš suns apēd, daļa kucīšu varētu būt grūsnas. Tāpat suņiem novērotas veselības problēmas. Pirmais iespējas bija, kādi viņi labi apaļiem vēderiem un tādi smuki, pufīgi, bet nu, viņi bija pilni ar cērmēm. Tikko sāka dot atārpošanas zāles te gāzās saumeļā. Tā gan ir novēršama problēma, taču prasīs laiku. Patversmes vadītāji arī atzīmē, lai kopumā Latvijā izskaustu suņu audzētavas, kur ne viss norit pēc labākajiem standartiem, sava loma ir arī suņu pircējiem. Cilvēki vienkārši taupot līdzekļus paņem dzīvnieku, neredzot apstākļus, kādos dzīvnieks dzīvo, neredzot mammu, kādos apstākļos dzīvo, neaprunājoties daudz ar saimnieku. Ja viņi paņem vairāk, teikt, kaķi maisā, tad vēl desmit kārtīgi vairāk viņiem būs jāiegūda sava enerģija, naudiņa. Un tās ir mokas gan dzīvniekam, gan saimniekam. No Lieldeviņzaras audzētavas izņemtos suņus valsts plāno pārdot. Patversmes labās mājas vadītāji skaidro, ka prognozē, cik ilgā laikā visus 27 viņiem uzticētos suņus varētu nodot jaunajiem saimniekiem, šobrīd ir ļoti sarežģīti, jo pirms tam būs jāveic arī kārtīgs potenciālo saimnieku izvērtējums. Krišs Kairs, Ivar Žipickis, Latvijas televīzija. 120 gadu jubilejā Kuldīgas svētās Annas baznīca saņems ilgi gaidītu dāvanu. Beidzot izdosies līdz galam atjaunot dievnama torni. Tas ir viens no augstākajiem Latvijā un lepni slejas pār pilsētas dakstiņu jumtiem. Taču vietām tajā vēl redzamas kara ložu pēdas un gadiem ejot arī laikapstākļi torni nav saudzējuši. Draudzē liekot eiro pie eiro un piesaistot līdzekļus no dažādām programmām, beidzot izdosies tornim atdot seno godību. Stāstīja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Aplikts ar sastatnēm un ietērpts. Tāds Kuldīgas svētās Annas baznīcas tornis redzams jau iztālēm. Tajā atkal sākusies atjaunošana un restaurācija, turpinot iepriekšējos gados paveikto. Šobrīd pakāpeniski tiek noņemts jumtas kārts, zem tā esošajam klājam labie dēļi atstāti, satrupējušie nomainīti. Jau tagad redzams, ka vairākas vietas nesošajās konstrukcijās jāprotezē. Uzmanības centrā ir arī spāras, uzspāras un lodziņi. Vieta patiesībā ir viss problemātiskākā, jo te ir kaut kāda iemesla dēļ nepareizi uztaisīta palodze. Viss kārts lielā vējā, viņš te buktējās un skan, ir vēja kaukšana un gaudošana. Un pareizs arī šādi te būkšķi ik pa laikam. To, ka torņa nesošās konstrukcijas laika gaitā ir bīstami bojātas, draudze pamanīja jau pirms 10 gadiem, tad arī sākusies atjaunošana. Tomēr izdarīt visus darbus vienā piegājienā nevarēja līdzekļu trūkuma dēļ. Tā pamazām gadu no gada tos piesaistīja atsevišķiem darbiem gan no draudzes, gan no pašvaldības, gan valsts programmām. Pērnā gada beigās no sakrālā mantojuma saglabāšanas programmas tika piešķirti nepilni 342 000 eiro. Ar tiem beidzot izdosies pabeigt zvanu torņa atjaunošanu.
Mani paši iedvesmoja tā kā Leonīda Brēkša vārdi, kas šeit bija viesojies mūsu baznīcā 30. Gadu vidū. Paskatoties uz Kuldīgas Annas baznīcu, liekas, ka ir tā kā tilts starp zemi un debesīm, un tad man gribējās šo tiltu saglabāt, lai tas arī būtu nākamām paaudzēm. Baznīca ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis. Tā tiek saukta arī par latviešu baznīcu, jo celta par ziedojumiem, lai latviešu draudzē būtu pašiem savs dievnams. Un jāteic, ka valstiskuma apzināšanās un mīlestība pret Latviju te bijusi visos laikos, un to sargā arī zvana tornis. Te glabājas daudzu cilvēku paraksti. Tādos likteņu krustpunktos, kad cilvēki sevi ir piedzīvojuši un kāpuši turnī, tu lasi un tu tā apjauti. Tur Arvids Krišēns vēl pusaudzes būdams, viņš ieraksta tādus ārkārtīgi spēcīgus cēlus vārdus par zemi, par apkārt esošo situāciju, un kurš arī beigās kā pusaudzes nonāk Nacionālo partizānu rindās un cīnās par savu zemi un atdod to, kas ar viņam visdārgākais, tā ar viņu dzīvību. Pavisam pērnā gada nogalē no minētās programmas piešķirti aptuveni 2 miljoni eiro četriem Latvijas dievnamiem. Plānots, ka Kuldīgā darbi noslēgsies vasarā, un tā būs lieliska dāvana dievnama 120 gadu jubilejā. Ieva Menefelda, Lants Pešivits, Grundas televīzija. Daudzās ģimenēs šodien tiek krāsotas olas, lai rīt lieldienās tas celtu svētku galdā vai izmantot olu kaujās. Ar karbēgļiem un Latvijā dzimušiem ukraiņiem pie mums pamazām ienāk arī ukraiņu olu krāsošanas tradīcijas. Ar karstu vasku izrakstītas un košās krāsās iegremdētas, šīs olas sanāk kā īsti mākslas darbi, un tieši tāpēc tās netiek izmantotas olu kaujās vai apēstas. Stāstāja Kīnca. Viši vankās, jeb izšūtajos kreklos, ikdienas drēbēs, priecīgi par satikšanos. Pat no Preiļiem uz Rīgu atbraukuši ukraiņi, lai kopā krāsotu olas un kopā dziedātu pavasara dziesmas, kas arī ir raksturīgas tikai Velik den, jeb lielajai dienai. Ukrainā ir dziesmas, ko dzied tikai lieldienās. Šodien mēs arī pašiem ukraiņiem tās mācām, jo viņi zina, ka ir šīs pavasara dziesmas, bet daudzi nemaz nezina, ka ir dziesmas tikai lielās dienas laikam. Kad kājas un rokas iekustinātas, sākas pats atbildīgākais darbs – olu krāsošana. Ukrainā olas krāso gan tradicionāli, kā pie mums, gan īpašā tehnikā. Šai olu krāsošanas tehnikai ir pats savs apzīmējums. Tā ir pisanka, un pisanka ir no vārda pisati. It kā tas ir tas pats, kas ir rakstīt ar roku, ar rakstamo, bet šai gadījumā tas ir zīmēt. Tas ir zīmēt. Ir olu krāsošana un ir olu apzīmēšana. Un tieši tas ir vispopulārākais lieldienu olu veids. Tas ir pisankas ukraiņu valodā. Un jūs redzat, cik daudz te ir visādu ornamentu, katra reģiona ir savs. Es esmu piedzimis Latvijā un ukraiņu ģimenē, un es to pašu arī cenšos nodot saviem bērniem. Mēs šodien krāsojam un izrakstījam oliņas. Tā ir tāda ukraiņu tradīcija? Jā. Un ko tu tālāk darīsi ar to oliņu? Es viņu krāsošu ar krāsām. Mums ir vasks, mēs to sakarsējam tādā īpašā otiņā, un tad mēs krāsojam čaumalu. Un katrā Ukrainas reģionā ir savas tradīcijas, kā tiek krāsot oliņa. Katrs raksts, katrs ornaments, ko lielas vai mazas rokas ar karsto vasku atstāja uz olas čaumals, ir arī simbols vai vēstījums. Mēs krāsojam oliņas Ukrainas tautas tradīcijās – lielajai dienai, laimei, mīlestībai, veselībai, dažādām lietām. Mazā Polīna ar mammu oliņu krāso saules krāsā. Mēs ceram, ka beigu beigās iestāsies miers un saule. Un Latvijā būs saulains pavasaris un karsta vasara. Ļoti gribam karstu vasaru. Bet pat šeit, starp pavasara saukšanu, lielo dienu un koši krāsotām olām, karš ir tikpat aktuāls kā dzimtenē. Tādēļ paralēli turpinās līdzekļu vākšana tiem, kuri frontē. Pasakums šodien ir bezmaksas, bet paralēli ziedot LV platformā mēs
vācām ziedojums dronam 148 brigādei Ukrainā. Šodien mēs ar šīm tradīcijām gribam iepazīstināt gan latviešus, gan ukrāņus. Un lai izdodas sajust to enerģiju, ko dod daba, ko dod veidošana no dabiska materiāla, karsts vasks un oliņas, kas simbolizē dzīvību. Un svētdiena būs kā lieldiena, kā cilvēki atnāc uz baznīcu, kā viņi būs dievkalpojums. Jā, nu, jā, tā tradīcija, ka Kristus augšām cēlījies, jā, patiesi augšām cēlījies. Pie galda sēž latvieši un ukraiņi, kara bēgļi un tie, kas dzimuši Rīgā. Vairāk par visu viņi vēlas mieru. Lieldienās vasaras salgriežos un vienmēr. Aikīncīgus Graudiņš, Latvijas televīzija. Bet šonakt pulksteni 3:00 Latvijā notiks pārēj uz vasaras laiku. Proti pulksteņa rādītāji jāpagriež par vienu stundu uz priekšu. Vasaras laiks šogad būs spēkā līdz 27. oktobrim. Un kā norāda ekonomikas ministrijā pulksteņa griešanas jautājumā, Eiropas Savienības līmenī nu jau vairākus gadus nav panākts vienots viedoklis, vajag vai nevajag divas reizes gadā pulksteni pārgriezt. Tas nozīmē, ka spēkā joprojām paliek iepriekš apstiprinātā kārtība. Bet sporta ziņā šodien lieliski jaunumi mūsu TTT Rīga basketbolistes kļuvušas par Baltijas čempioniem un studijā man jau pievienojies Juris Valdovskis. Sveiks, Juri, cik gaidīt bija šī uzvara? Nu, sveiki, labvakar, jā. Nu, gaidīt, protams, bija, jo TTT Rīga bija uzvarējis visās šī turnīra spēlēs un visi gaidīja, ka uzvarēs arī finālā, bet nu, viegli negāja. Pirmajā puslaikā biedzinējos mūsu komanda. Viena no pamatsastāva basketbolistiem arī savainojuma dēļ nevarēja palīdzēt, bet nu, tomēr viss beidzās laimīgi. Un TTT Rīga piekto reizi triumfē Baltijas līgā. Labs panākums arī Dobeles Tenaks handbolistiem, kas iekļuva Baltijas līgas fināla četriniekā. Bet sestdienā, kā jau sestdienā, ļoti daudz sporta notikumu arī pasaules mērogā. Nu, pieminēšu to, ka ir jauns rezultatīvitātes rekords basketbola Eirolīgā. Par to plašāk sporta ziņas. Paldies tev, tātad sporta ziņās jau pēc mirkļa šis un cik.